Saimnieciskās darbības veicējiem nodoklis avansā nebūs jāmaksā. Šādus grozījumus likumā par iedzīvotāju ienākumu nodokli galīgajā lasījumā pieņēma Saeima. Līdz šim likums noteica, ka saimnieciskās darbības veicējiem reizi gadā aprēķina, kāds iedzīvotāju ienākumu nodokļa avans viņiem būs jāmaksā 4 reizes gadā. Prasība maksāt avansā tika atcelta Covid laikā un to sauca par vienu no nodokļu atbalsta pasākumiem. Finanšu ministrija izvērtējot šo situāciju, kāda ir šīs normas darbība bez avansiem, nolēma, ka ir iespēja mazinot birokrātijas iespējas valsts pārvaldē, ir iespēja šādu normu veidot kā pastāvīgu normu. Ja nodokļu maksātājs jau veicis avansa maksājumu, kuru nomaksas termiņš iepriekš bija noteikts līdz 23. martam, tas ir šodienai, tas parādīsies vienotajā nodokļa kontā kā nodokļa pārmaksa. Tas būs tā, ja vien netiks novirzīts citu nodokļu maksājumu sekšanai. Ja šāds maksājums nav veikts, par to netiks aprēķināta nokavējuma nauda.